Turpmākās minūtes mēs vairāk runāsim par motoru rūkoņu, raliju, ziemu un tā tālāk un tā joprojām. Jo pie mūsu ciemos studijā ir ieradies Latvijas labākais ralija pilots Mārtiņš Sesks, kurš gatavojās Alūksnes ralijām, kas jau šajā te nedēļas nogalē norisināsies Alūksnes apkaimē. Mārtiņa, tu esi Liepājnieks. Jā. Mēs jau vakar ceļamies, lai brauktu uz darbu šeit uz rīta panorāmu. Cikos tu šodien cēlies? Nē, ja tā godīgi, tad viss tā sportista ikdiena, ne tikai esot sportistam, bet arī menedžējot pašam savu to projektu, tad ir tā, ka es esmu pus Rīgā, pus Liepājā, un, protams, es pielāgojos jums visiem. Un, tu šonakt paliku Rīgā, jā? Es jau otro dienu Rīgā, tā kā, un pēc tam dodamies, jā, kā jau tu minēji, uz Alūksni. Pataisno uz Alūksni. Mēs šeit fonā redzam tavu Škoda R4, ar kuru tu piedalījies ralijā Sarma Gulbenē, kas bija pirmais ziemas ralijs šajā te Latvijas čempionātā. Tā tur interesanti gāja, vai ar šo pašu Škodiņu tu brauks arī Alūksnē? Nē, tur tā lieta, man liekas, kāpēc arī es šorīt šeit, jo mēs šīs nedēļas sākumā saņēmām un šodien fiziski saņemsim automašīnu, kas ir viena no aptuveni 11 esošajām šobrīd Eiropā pasaulē jaunākās klases rally 2 tehnika. Un ar to tad mēs arī startēsim šodien Alūksnē. Kā tas izskatās un kā tas izskatīsies, to mēs šodien atrādīsim pēcpusdienā. Mašīna jau ir salikt kopā? Mašīna ir tā, ka vakar pie mašīnas strādājām kopā ap 10 cilvēkiem, arī pats es. Jo bija gan dizaina, ražošana, līmēšana, tāpat no rūpnīcas atnākot, atsūtot mašīnu, tika pārbaudīt visu mezglu, vai viss ir vietā, vai viss ir pareizi. Tāpat ieļotas visas skrūvītas un gultiņi, tā kā darba pilnas rokas. Tad šī ir cita mašīna, tu nebrauksi šo? Šī ir cita. Ir lietas, kas ir līdzīgas vai tuvu līdzīgas tai mašīnai, kāda tā būs. Ko es varu pateikt, ražotājs ir tāds pats. Jā. Tā kā tā emblēma priekšpusē tā ir tāda pati. Mārtiņ, visiem jau interesē zirgi. Jaunais svāģis ir jaudīgāks? Ir jaudīgāks. Šobrīd arī no visas rally 2 klases šī ir principā gan pat jaunākā, gan pat jaudīgākā mašīna. Un es varu arī pateikt to, ka pēdējos divos un pirmajos divos VRC 2 klases posmos šogad šī mašīna ir uzvarējusi pasaules čempionātā. Tu ar šo jauno Škoda, kur piedalīsies Alūksnē, piedalīsies arī Eiropas čempionāta rallijā. Tas būs tā kā iesildīšanās, lai aprasta mašīnu, ja? Jā, nu, tas ir tā, ka mēs arī šo procesu un šo plānu, viņš radās ļoti, ļoti īsā laikā, kā jau sportā viss notiek ar ātriem lēmumiem. Tad, jā, ar šo mašīnu mēs piedalīsimies Alūksnē, kas norisināsies piektdien un sestdien. Šobrīd tur ziema izskatās ir ļoti skaista, negaidīta skaista, tā kā jā, ar prieku startēsim tur šonadēļ. Es gribētu, lai parādu mums vienu video. Rallijs Sārmas, pirmais ziemas rallijs, kur bija. Pastāst, kas šeit notiek? Šeit ir tā, ka šī ir viena no tām. Kāpēc tu kļūdījies? Kas tā var redzēt, ka šeit jau video ir ne tikai sniegs, bet ir arī jau dubļi un grants mitra. Tā kā šādos rallijos tiklīdz tu nedaudz kļūdies un izbrauc no šīs precīzās tīrās trajektorijas, ko klāja grunts, jo apkārt mums visur bija tāds atkuss sniegs, tāds ūdens maisījums. Un, principā, nedaudz vienkārši mašīnai noraujoties šādi ir, bet šī bija vienīgā vieta, kur mēs sagriezāmies, bet reizes, kad es skatījos pa mašīnas sānu logu, lai trāpītu, kur jābrauc, tāds bija diezgan daudz. Ar ko ir burvīgi šie te ziemas rallī? Ar ko solās Alūksne būtu burvīgi, redzot bildes no organizatoriem, ka šie te sniega vaļņi ir vietām pat metru augsti. Varēs jau atdurties pret viņiem, jā? Neatdurties, jaunai mašīnai sāpēs, bet nē, tas dod tādu nedaudz to bobsleja efektu. Un, protams, ka brīžos, kad varbūt ir nedaudz par ātru, tad jā, šādos brīžos var nedaudz atspiesties. Un es domāju, arī skatītājiem daudz interesantāk jāvelk visas biezās ziemas drēbes, kuras šogad reti ir izvilktas, man liekas. Tad tādā veidā. Vieglāk arī orientēties uzreiz ir, ka tev tie lielie vaļņi ir, jo atceros tajā pašā rallijā Sarma, es sakoju tur Mārim Nekšanam, un tu izkāpi ārā un Mārim teici, es vispār neko neredzu, es neredzu, kur es braucu. Jā, nu tā bija, jo mēs ar pirmo numuru atklājot trasi, vēl iepriekšējā vakarā bija arī nedaudz sasnīdzis aizputināts, un tad braucot
pļavās, kur nav ko dorentieru kā koku vai grāvi, tad jā, tev pazūd šis tas skats. Ja, bet tāpēc mums ir šturmans, tāpēc mums ir stenogramma, un tad ir šīs te trīs lietas, pa kurām man kā pilotam jāvarīja ir dzirdot, ko man saka stūrmans Renārs, un tad redzot, kas tad uz ceļa notiek. Ar R4 Škodu, ko redzam arī ekrānos, tu nevarēji sarmā pietuvoties līderiem Korgem un arī Mārtiņam Blūmam, kur diemžēl pēc tam diskvalificēja. Alūksnes rallijs tevi ļoti veiksmīgs. Ja pareizi atceros, tev, man liekas, arī pirmā uzvara vispār rallijā ir tieši Alūksnē. Jā. Man šķiet, ka tā ir. Varbūt, ja tu esi pētījis, tad tā varu, tad varbūt tu zini labāk. Bet, protams, tu varēsi viņiem pietuvoties Blūmam un Korgem? Nu, katrā ziņā tā atšķirība starp šo Rally 2 tehniku, ar ko mēs startēsim šo sezonu un turpmāk arī Alūksnē, ir diezgan liels atšķirības no šīs R4 automašīnas. Šī Rally 2 Škoda ir ražot Čehijā Škodas motorsporta rūpnīcā. Tur ir principā visas augstākās jaunākās tehnoloģijas. Tā ka pirmkārt jau pirmais uzdevums man būs aprast, lai es tiktu garām viņiem, jo šodien un vakarnakt gāju ar inženieru cauri 180 lapaspusēm tāds lietotāju manuāls, kur tad mums ir secīgi saliktas visas šīs te programmu aktivizēšanas, dažādas regulēšanas iespējas. Un rītdien būs tā pirmā reize, kad mēs ar mašīnu izbrauksim, būs treniņš. Un, protams, ar vienu treniņu dienu mums būs tāds ļoti piepildīts grafiks, lai mēs izietu secīgi visam cauri. Bet es gribētu cerēt, ka mums ar jauno mašīnu šis pirmais rallijs būs tāds ar labu noti, lai varētu turpināt visu turpmāko sezonu. Mārtiņ, skaidrs, tevi redzēsim Alūksnē, tevi redzēsim arī pilnu sezonu Eiropas čempionāta rallijā. To es varu apstiprināt, ka uz pirmo posmu mēs esam aizsūtījuši vakar pieteikumu. Un arī uz čempionātu pieteikumu mēs esam aizsūtījuši, tā ka mūsu plāns ir startēt Eiropas čempionātā šogad. Piektdien bija tāda īpaša prezentācija Latvijā, kur apstiprināja, ka Latvija iekļaujās VRC pasaulē pasaules rallija čempionātā, ka 2024. Gadā Latvijā būs posms. Tu uz to skaties? Jā. Ka varētu arī braukt VRC līmenī 2024. Gadā? Jā. Nu, katrā ziņā tas mūsu plāns, ko mēs arī šobrīd veidojam, paralēli nesaistīti šim te Latviju organizētājiem pasaules un Eiropas čempionātu posmiem, tad tas mūsu plāns ir kā divu gadu ceļojums, nesacīkstoties, bet kā divu gadu ceļojums, kur mēs centīsimies savākt tik vienu interesantu, tik vienu atbalstītāju, tik vienu fanu, lai tad savu šo Eiropas čempionātu 23. Gadā, tad lai mēs aizceļot līdz pasaules čempionātam 24. Gadā. Tas būtu tas mūsu mērķis un mūsu plāns. Jā, Mārtiņ, paldies. No sākuma aizceļot droši līdz Alūksnē. Tur tajā pusē Ilze arī stāstīja, ka ir iespējami arī ceļa aplidojumi, jābrauc būs uzmanīgi. Tāpēc mums ir ļoti labas MRF radžriepes ar 8 mm radzītēm. Tās īstās, jā? Tās ir īstās, lai šādos apstākļos ideāli varētu braukt. Paldies, Mārtiņ. Veiksmi Alūksnē, veiksmi arī Eiropas čempionātā rallijā. Un tiešām tajā 2024. Gadā, kas nu zina, varbūt tiešām redzēsim arī Mārtiņu Sēsku jau VRC pasaules rallija čempionāta posmā, kas norisināsies tepat Latvijā.